Čau, tauta. Nu, bijām tajā Berlīnē, ja, un Norma, neto bija tāds viņam Berlīnes neto ar sunīti. Mēs tur ieraudzījām šitādas gurķīšas, ja. Nu, ko, paņemsim, attaisīsim, vai vispār ēdam, ja. Ar sinepēm? Ar sinepēm, iedomājam šito te. Ko stos tāds? Tur. Nu, kaut kādi baigi lielie gurķi. Kostostots. Jūtam man. Kostostots. Es arī nezinu, es... Vai jē, ko ir daudz gaiši. Mēs paēdami būs. Es domāju, gurķīši prosto sinepē nosmērēt. Uzīmēt tev parasti gurķi. Nē, es arī. Es šito huiņu neēdīšu. Kas ir otri, tad tādi paši ir stādi? Oi, iedās, tad jūtās, dievs. Blīn, redzieties, kā var iegrāt? Mēs 800 kilometrs! Redam, bet tu, re, kur te jau uzņemēt, re, kur viņi ir. A, tu ir normāli. A, tu ir normāli. No teja gurķīši. Kas teja? Ar knoblauku. Mēs nepat nepaskatījām, re, kur tā arī uzņemēt. Blīn. Ar tiem nevar. Tā? Šitie jau. Redam jau. Jā, šitie. Nu, paši labākie, bet normāli. Un staldi. Un tos nākrem poda. Pasaldi vienīgi. Pasaldi, jā. Bet, nu, tos pirmos iekaidi, viņš nomizots. Es mizei nomizot, izmērcēta šitie tam sinepju mērcē un viss. Tu esi palicis, ir tā kā kabatas, ja, tikai ar sinepēm. Jā, tu esi palicis, jā. Bet mēs neieraudzīgi, kas uzīmēt. Tā kā, redz, kā var gātīties. Nu, šaust man bija tas pirmais. Šitas vēl... Nu, labi, ka tikai normāli. Ot tā!